Jūs esat, nu, burtiski laikam pirms pāris dienām atgriezies no Eiropas Savienības iekšlietu ministru padomes. Kāda tur ir šobrīd tā noskaņa vai tiek arī ar šiem kontekstā pēdējiem notikumiem prognozēta jauna migrācijas plūsma Eiropas virzienā no Gazas, ja, protams, šie cilvēki ar laiku sāks tikt vispār no tā sektora ārā? Nē, nu, protams, ka riski pastāv. Skaidrs, ka pastāv. Pašlaik nav vēl konstatēti šādi šķērsošanas mēģinājumi, bet jebkurā gadījumā, protams, bēgļu plūsmas, jebkurā gadījumā rada risks. Tas, nu, ir neizbēgami. Un tam notiek kaut kāda gatavošanās? Tiek domāts par kaut kādu īpašu politiku attiecībā šo? Nē, nu, politika jau faktiski, mēs jau tagad saskaramies kopumā Eiropā ar lielu spiedienu, līdz ar to tas ir tāds papildus risks. Un, nu, jebkurā gadījumā, protams, šis, kā viņi sauc ārējā dimensija, tas ir, nu, pats būtiskākais aspekts, kā mēs zinām. Un tas ir darbs ar trešajām valstīm, kas ir gana sarežģīts, ņemot vērā to, ka, nu, tas nav tik vienkārši vienoties ar valstīm, gan par atpakaļ uzņemšanu, gan par visiem citiem jautājumiem. Bet, nu, jebkurā gadījumā tos risks var mazināt tikai vienīgi, manuprāt, ja mēs arī tomēr strikti skatāmies uz robežu aizsardzību. Ja mēs runājam, protams, par vidus jūru, tas ir sarežģītāk. Tur ir, protams, jūra, tas ir daudz lielāks izaicinājums. Nu, katrā ziņā netieša ietekme šajā, no šī visa jau ir redzama, gluži vienkārši rietumvalstu attieksmē pret migrāciju, jo ir auguši terora draudi un attiecīgi arī, piemēram, Vācija reaģē un plāno pātrināt to procedūru, kādā tiek deportēti ārzemnieki, kuri patvērumu pieteikums ir noraidīts. Mēs zinām, ka savulaik daļa no tiem, kas tika atsūtīti sākotnēji pie mums, paši devās tālāk uz Vāciju, vai pastāv iespēja, ka šobrīd viņi varētu tikt aktīvāk nosūtīt atpakaļ jau pirmkārt uz Latviju? Nē, nu, eksistē pirmās patvērumu valsts princips, protams, nozīmē personu, kurā valstī viņi ir pieprasījis patvērumu. Ja viņi nesagaida, teiksim, arī viņi skaitās šās valsts, teiksim, jurisdikcijā, ja es tā varu teikt, kurai ir jāizvērtē, vai patvērums ir atbilstoši pienāks vai nē. Šajā gadījumā runājot pa Vāciju, faktiski jāņemot vērā, ka, nu, lielākais vairums procentu tiešām ir tie, kas arī Vācijā pieprasa patvērumu. Tas, protams, arī uzliek šo lielo slogu Vācijai, arī risināt jautājumus tieši par šo personu atgriešanu izcelsmes valstīs. Tā kā tas ir pret to pieplūdumu, tās iespējas, manuprāt, salīdzinoši ir, nu, protams, procentuāli kriet mazāks to efektīvi izdarīt. Bet jautājot vēlreiz par iespēju, ka tie, kas savulaik mēs atceramies šajā pārvietošanas procedūrā, nonāca pie mums un arī devās uz Vāciju, vai, nu, viņi varētu tagad atgriezties? Nē, nu, es sapratu jautājumu, bet tā reāli tomēr es neredzu tādu, nu, teiksim, nopienu risku attiecībā uz Latviju. Tā kā šajā gadījumā mūsu lielākais risks ir Baltkrievijas robeža. Ja mēs runājam par tām personām, kas daļa ir, nu, aizgājusi, nesaņemot šo un pieprasot Latvijā un aizējot, protams, tāds ir, nu, aprit var notikt, ja, bet tas nekādā veidā, nu, manuprāt, nevarētu radīt pret to apjomu, kas ir Eiropā. Šeit es neredzu tādu risku Latvijai. Vai šobrīd arī šīs sanāksmes laikā tika rasti risinājumi tam, kā nosūtīt cilvēkus atpakaļ uz mītnes zemēm, arī tad, ja mītnes zemes nav gatavs viņus uzņemt? Ne, nu, reāli jau viņas nevar neuzņemt, jā. Tātad, nu, teiksim, varbūt viņas var neveicināt aktīvu līdzdarbošanos tajā, bet, nu, ja tās valsts pilsonas oficiāli atgriežas valstī, nu, viņu nelaist iekšā ar dokumentiem, īsti es neredzu, kāds varētu nenotikt. Jautājums ir tiešām par šīm procedūrām, par kapacitāti, kas, kā viņas tiek atgrieztas, piemēram, uz tādām valstīm, kurās vēl ir arī kaut kāda bruņota konflikta. Tā kā tas ir tas izaicinājums. Bet, nu, kopumā rezumējot, jūs teiktu, ka tā, nu, kaut kādā ziņā trauksme un vēlme kaut ko mainīt un kaut ko darīt, kas Rietumu Eiropā šobrīd ir vērojama, viņa vainagosies arī ar to, ka kaut kāda daļa cilvēku tiešām varētu ātrāk doties prom, nekā tas ir noticis līdz šim, vai arī reāli tas nav izdarāms? Nē, nu, skaidrs, ka procedūras ir jāpātrina, tādēļ, ka pašlaik arī tas izvērtēšana, kas mums ir patvērums arī Eiropas kopumā, ir līdz 6 mēneši var notikt. Skaidrs, ka dalībvalsts arī pašlaik piestrādājot pie jaunās likumdošanas pakotnes tieši šo procesu grib pātrināt, lai, proti, nebūtu ilgstoši personām jāuzturās un viņas jānodrošina. Tā kā tas ir, nu, mērķis, ko dalībvalsts ir apņēmušās un mēģina īstenot, bet, kā es minēju, saskaroties ar tādu piedienu, ja tie ir tūkstošiem dienā, tad jebkurā gadījumā tas ir, nu, izteikts spiediens kopumā uz Eiropas Savienību. Tas
Bet Rietumvalstīs šobrīd par teroriskiem runā ar vien vairāk. Latvijā tie saglabāja zemi un potenciāli jūs neredzat nākotnē tuvākajā vismaz, ka tur varētu kaut kas mainīt? Nē, nu, protams, ka ģeopolitika, manuprāt, pašlaik ir tik trausla, ka pateik, nu, kas mūs gaida. Nu, teiksim, arī ar šo visu situāciju, kas ir gan karš Ukrainā, gan citi riski. Bet, ja mēs runājam par šo risku, jā, es uzskatu, ka Latvijai tuvākā laikā tiešām nekas šajā kontekstā nedrau. Attiecīgi valsts drošības dienas, manuprāt, tiek galā ar šo teiksim, potenciālo kopienu, kas var radīt riskus un arī pastāvīgi monitorot to situāciju, arī dēļ konflikta, kas ir attiecīgi pēc teroristu uzbrukuma Izraēla un izrietošā konflikta. Pašlaik mēs tiekam ar to galā un tuvākā nākotnē es domāju, ka Latvija šajā gadījumā salīdzinoši ar citām Eiropas dalību valstīm, kur mēs zinām, notiek gan dažādas vardarbīgas jau demonstrācijas, kur viena vai otra viedokļa pilnīgi pretēji. Tā kā pilnīgi noteikti mēs dzīvojam pašlaik vēl ļoti salīdzinoši drošā valstī.